Labvakar. Bet pirms mēs sākam, man tev jautājums, Gati. Kā tev ir vecāku sapulcēm, kad tu pēdējo reizi biji uz vecāku sapulci? Man ir vecāku sapulcēm labprāt izvairos, bet man vēl pagaidām nav īstais laiks. Man mājās ir tikai bērnu dārznieks, kuram arī tās vecāku sapulces vēl nav tik aktuāls. Atnes 3 eiro par teātrīti un reizi gadā tiekamies un viss ir kārtībā. Es dzirdēju, ka tev nepārāk labi iet ar vecāku sapulcēm. Nu, es tā varbūt nevarētu teikt. Es vienkārši vakar nokavēju vecāku sapulci. Par stundu. Jā, un es sapratu, ka nav jēgas vairs uz turieni doties. Tāpēc liels paldies tiem, kuri ir ieradušies klātienē. Protams, paldies arī tiem, kuri mūs vēro tiešraidē. Bet ir 6 vakarā, ir šausmīgi sastrēgumi. Es vedu vienu meitu no basketbola treniņa, otrai bija jau gaidīja cits treniņš, un mēs visu nokavējām. Un īstenībā man žēl, ka es netiku uz to sapulci, jo es zinu, ka vienmēr skolotāji ļoti ir pūlējušies un centušies un gaidījuši tos vecākus un gatavojušies. Tāpēc es ļoti atvainojos, un es tā vairs nedarīšu. Bet par vecāku sapulcēm runājot, mums liekas, ka varbūt tas būs tāds sprints, kurā mēs ātri un viegli visu izrunāsim, bet ļoti bieži tas pārvēršas par tādu mokošu maratonu, un tu skaties pulkstenī un gribas mājās, un tā spriedze pieaug, un ir tāds, teiksim, tā slikts mikroklimats. Un man ir aizdomas, ka jo vecāki paliek bērni, jo tās vecāku sapulces arī uzņem arvien lielākus un lielākus apgriezienus. Un tad vienā brīdī saproti, ka tu jau strīdies ar Kristīnas māmu par to, vajag veģetāras opcijas, vajag 9. klases izlaidumā, vai tomēr pirksim gaļu. Un ar Jāņa tēti strīdies par to, vai dzelzs vilks ir labākā izvēle 9. klasnieku izlaidumam. Var sakot, tas viss ir ļoti sarežģīti un tas par naudām un tam līdzīgi. Un neaizmirsīsim par vecāku čatiem, vai ne? Vislabākā lieta pasaulē ir vecāku čati. Viss, kas netiek izrunāts vecāku sapulcēs, pēc tam pārnes uz vecāku čatiem un atpakaļ. Jā, diezgan stresains pasākums. Es atceros arī no savas bērnības, kad mana mamma nāca no vecāku sapulcēm. Es vienmēr gaidīju viņu ar tādu kā satraukumu. Es biju tāds diezgan priekšzīmīgs bērns, bet tik un tā man likās, jā, skolotāji kaut ko ļoti sliktu par mani ir pateikusi. Un tagad arī es nāku no vecāku sapulces mājās, un arī mani bērni man, pirmais, ko prasa, vai kaut ko teica par mums, vai viss ir ok. Tā kā tas ir stresaini gan skolotājiem, gan vecākiem, gan bērniem. Un tad tu sēdi un domā, ka Dievs varbūt tieši mani skolotāji paprasīs, lai es palieku uz kaut kādām pārunām, jo ir bijuši kaut kādi nedarbi, vai ne? Ļoti labi, ja tu ar savu bērnu vēl vari sarunāties, bet es ticu, ka daudziem no mums noteiktā vecumā tie bērni pārstāj ar tevi komunicēt. Tu vari no viņiem izspiest jā, nē, varbūt, bet tu vairs nespēji ietekmēt neko viņu dzīvē. Un kas ar viņu notiek, un kā ar viņu notiek, tev nav ne jausmas. Un tā komunikācija vienkārši pārtrūkst kaut kādā brīdī. Jā, bet labā ziņa ir tāda, ka šovakar visi var nedaudz atslābt. Nekāda stresa. Visi ir šeit, visi ir kārtībā. Nevienam netiks aizrādīts par neizpildītiem mājas darbiem. Nevienam netiks teikts, es nezinu, ka jūsu bērns varbūt nenokārtos eksāmenus. Netiks diskutēts par to, cik klases fondā ir jāmaksā nauda šogad, vai atlikuši līdzekļi. To visu šovakar pie malas. Īstenībā mūs sagaida tāds ļoti, ļoti interesants vakars. Arī kuru es pati gaidu ar tādu interesi. Šī sapulce, ko organizē Slimību profilakses un kontroles centrs, šovakar kalpos kā saruna platforma, lai sniegtu vecākiem, tātad jums un mums, praktiskus ikdienas padomus, kā parūpēties par savu bērnu veselību un stiprinātu saikni starp vecākiem un bērniem. Un to mums šodien palīdzēs visu noskaidrot 4 savas jomas profesionālas, īsās, koncentrētās 15 minūšu lekcijās. Bet pirms mēs jūs iepazīstināsim ar speciālistiem, es vēlos pateikt lielu paldies Rīgas valsts 3. ģimnāzijai, jo mēs šodien atrodamies šeit. Un tiešām ienākot skolā, arī man pašu tādas bērnības atmiņas pārņēma tā zāle, tā atbalsts bišķiņ, vai ne? Ir palicis labāk, ka pietrūkst ēdnīcas smārda, kura vairs nav, un krāsojums ir daudz, daudz gaumīgāks nekā manos laikos. Jā, tā kā liels paldies Rīgas valsts 3. ģimnāzijai, bet sāksim. Sākam. Jā. Mēs visi zinām, ka vecāki bieži domājam par to, kā pasargāt bērnus no vīrusiem, traumām un visām iespējamām nelaimēm. Bet reizēm labākā atbilde ir profilakse. Un to, kā ar šodien veiktām izvēlēm iespējams mazināt bērnu saslimšanas riskus nākotnē,
Tostarp runājot par dzīvi mainošām diagnozēm, piemēram, vēzi, no kur jau šodien var pasargāt vakcinējoties pret cilvēka papilomas vīrusa infekciju. Par to runās pediatre un Bērnu Klīniskās universitātes slimnīcas infekciju kontrolas dienesta vadītāja dr. Dana Isārova. Varam sagaidīt, jā. Sveika, Dana. Pirms tu sāksi, mēs vēl pateiksim to, ka šodien būs vēl 3 runātāji. Tātad, kad mēs runājam par bērniem, protams, mēs nevaram nedomāt un nepieminēt viņu emocionālo pasauli. Un pētījumi rāda, ka arvien biežāk bērni izjūt hronisku stresu, mācības, treniņi, sociālie tīkli. Un, mums katram ir jābūt ideālam. Kā vecākiem to pamanīt, kā par to runāt, kā bērniem palīdzēt un kad ir nepieciešama profesionāla palīdzība, par to mums pastāstīs geštalterapeite Aiga Gavare. Un, protams, tēma, no kuras mēs visi mēdzam bieži izvairīties un novilkt garumā un cenšamies vispār par to nerunāt - seksuālā un reproduktīvā veselība. Cik agri par to runāt, kā par to stāstīt, kā reaģēt, kad bērns pajautā kaut ko, kas liek sarkt arī pieaugušiem. To visu mums palīdzēs noskaidrot Latvijas ginekologu un dzemdību speciālistu asociācijas prezidente dr. Lāsma Līdaka. Šodien mums ir ļoti daudz skatītāju tiešraidē internetā, un arī mūsu bērni, un arī jāatzīst, arī mēs paši, varētu teikt, dzīvojam internetā. Kā atpazīt viltus ziņas, manipulācijas, mākslīgo intelektu, kā vecākiem palīdzēt bērniem atšķirt īsto no safabricētā. Par to šovakar pastāstīs mākslīgā intelekta inženiere Aiga Andrijānova. Katrs speciālists runās 15 minūtes, un pēc tam 5 minūtes atbildēs uz jūsu iesūtītiem jautājumiem. Visas sapulces garumā ir iespēja uzdot gan klātesošiem, gan tiem, kas skatās attālināt šos jautājumus, un tos var uzdot platformā slido.com. Es vakar, kad lasījusi, ir slido.com. Jā, rakstam slido, izrunājam slido.com. Un tur jūs redzat gan QR kodu, gan arī var ievadīt tos ciparus, tad jūs vienkārši rakstat jautājumu, un mēs pēc tam nāksim un tos jautājumus uzdosim attiecīgiem speciālistam. Ja jautājumi būs par daudz, un ja uz kādu nepaspēsim atbildēt, sekojiet līdz sociālajos tīklos, to visu atbildes pēc tam atradīsiet. Un labākā lieta vecāku sapulcēm ir, ja tās ir īsas, un jo ātrāk tās beidzas, jo labāk, tāpēc nevilksim garumā, ķersimies pie lietas, taču uzreiz pēc sapulces, 15 minūtes pēc sapulces beigām, tiem, kas ir šeit klāt ar mums, būs iespēja nostīties filmu Vecāku sapulce Elīnas Martinsonas režijā. Tā kā paldies, ķeramies pie lietas. Dana? Sākam. Sveiki, mani sauc Dana. Mēs tevi pametam, droši. Žēl, bet neko. Es esmu certificēta pediatra jau 4 gadus, un es ikdienas darbā ārstēšanu, gan arī ar dažādām risku pārvaldību slimnīcā, gan arī izglītoju jauno ārstu paudzi. Un savu prezentāciju es gribētu sākt ar to, ka īstenībā līdz 4. studiju gadam es biju pilnīgi pārliecināta, ka es būšu ginekologs. Un tad 4. gadā es nonācu Bērnu Klīniskās universitātes slimnīcā, kuras iepazinos ar pediatrijas specialitāti, un es sapratu, ka tā tieši domāta man, tāpēc, ka pediatrs savā pamatdarbībā ļoti daudz nodarbojas ar slimību profilaksi, pieņemsim, veicinot veselīgu uzturu paradumus, fiziskās aktivitātes, veselīgu miegu, tāpat tās arī nodrošināt dažādas profilaktiskās veselības pārbaudes un, protams, arī vakcināciju. Es savā ikdienā strādāju ar bērniem no 0 dienām līdz 18 gadu vecumam, un tas, ko es savā praksē novēroju, ir tas, ka jo ir mazāks bērns, jo biežāk vecāki nāk uz profilaktiskajām pārbaudēm, un mēs runājam par dažādu veidu problēmām, bet jo bērns aug vecāks, jo skaidri es novēroju, ka tās vizītes pie manis kļūst arvien retākas un retākas. Un te man rodas provokatīvs jautājums. Varbūt, ka tiem pusauģiem īstenībā nemazām nav tik daudz to problēmu, ja reiz tās vizītes pie ārsta kļūst retākas. Un šeit ir jāsaka, ka ne es, ne UNICEF šādam te apgalvojumam nepiekrītu, tāpēc, ka skatoties kaut vai uz viņu realizētajām politikām un programmām, ko viņi palīdz darīt dažādās pasaules valstīs, ir skaidri redzams, ka pusauģiem ir jāsaskarās ar ļoti daudz dažādiem izaicinājumiem, kas ilgstoši iedarbojoties uz viņu veselību, varētu radīt tādas veselības problēmas kā
orgānu saslimšanas, psihiskās veselības traucējumi vai arī pieņemsim audzēju. Lūk, un tad šodien mans tas uzdevums šajās mazajās 15 minūtēs jums ir izstāstīt, kas tad ir tie efektīvie soļi, ko jums šodien spērt, lai jūsu bērnam nākotnē nebūtu veselības problēmas. Bet ja mēs atskatāmies uz iepriekšējām programmām, tad man liekas, tas ir nereāli aptvert visu šo 10 vai 12 minūtēs, kas man ir atlikušas, tāpēc es savu prezentāciju noreducēju tikai uz vienu rūpi. Atskatoties uz visiem šiem riska faktoriem, ko ir definējuši UNICEF, un ja jūs uz viņiem paskatāties, it kā viņi ir ļoti, ļoti dažādi, bet patiesībā ir savstarpēji saistīti. Ko es ar to domāju? Nu, pieņemsim, ja jaunietis vai pusaudzis piedzīvo kaut kādu veidu vardarbību, vai tas ir reālajā dzīvē, vai tas ir tajos pašos sociālajos tīklos, viņam var attīstīties dažādi psihiskās veselības traucējumi vai arī saslimšanas. Un šīs saslimšanas dēļ jaunietis var sākt izvēlēties citas, nevisai varbūt labas izvēles, kas ir neveselīgs uzturs, mazkustīgs dzīvesveids, var sākt lietot alkoholu, smēķēt vai lietot narkotikas. Un tad kā jūs jūtat, vai ne, ka tas riska faktoru kamols iet aizvien uz priekšu un veļās kā tāds milzīgs talsu rituls, un ja viņu nerisina, tad tas rituls kļūst arvien lielāks. Taču, ja mēs vēlreiz arī paskatāmies uz šiem riska faktoriem, īstenībā visas šīs lietas ir arī pieaugušo dzīves problēmas. Un tā problemātika ir tajā, ka pusaudzim, pirmkārt, viņiem ir raksturīgs tāds ļoti liels optimisms par dzīvi, ka viņi saprot to, ka dzīvē notiek sliktas lietas, bet parasti tas notiks ar kādu citu vai kaut kādā lielākā vecumā, kas kombinācijā ar to, ka pusaudžiem mēdz būt sliktāka impulsu kontrole, viņi nereti izdara kaut kādas izvēles, kas var tieši ietekmēt viņu veselību. Man ir liels prieks, ka no daudziem par šiem riska faktoriem runās nākamie lektori, tāpēc, kā jau es minēju, es sašaurināšu savu stāstījumu tikai uz vienu rūpi, un tie būs audzēji. Un šoreiz es runāšu par cilvēku papilomas vīrusu ierosinātiem vēžiem. Es gribu, lai mēs visi atgriežamies atpakaļ 2012. gadā, kad es saņēmu savu pirmo cilvēku papilomas vīrusu vakcīnu devu. Man bija 20 gadi, es biju 3. vai 4. studiju gadā studenta medicīnas fakultātē, un man bija ginekoloģijas cikls. Es vispār tikko uzzināju, ka eksistē tāds vīrus un ir saistīts ar dzemdes kakla vēzi. Es aizgāju mājās, izstāstīju vecākiem, vecāki to visu noklausījās, un paldies viņai, viņi uzdeva tikai 2 jautājumus. Viens jautājums bija, cik tā vakcīna maksā, otrs, cik devas tev ir nepieciešams. Tā, pirms 13 gadiem es saņēmu savu pirmo devu, un tajā brīdī patiesībā cilvēku papilomas vīrusu un arī pati vakcīna jau tika pētīta aptuveni 20 gadus. Jau 6 gadus tā bija reģistrēta un pieejama, teiksim, tādu plašākam cilvēku lokam, un man, izlasot tos datus, kas bija pieejami par vakcīnas drošību un efektivitāti, man vispār neradās šaubas par to, ka tā ir pareizā izvēle. Ja mēs skatāmies uz šo laika nogriezni, ir skaidri redzams to, ka 2010. gadā, kad Latvijā uzsāka šo cilvēku papilomas vīrusu vakcināciju, sākumā tika runāts par meitenēm un dzemdes kakla vēzi. Tagad pēc 15 gadiem mēs jau runājam gan par zēnu, gan par meiteņu vakcināciju un teju no 4-5 dažādu veidu audzēju pasargāšanas. Ļoti spilgti atceros to vienu tēti manā kabinetā, kuram es stāstīju par cilvēku papilomas vīrusu vakcīnu, un viņš man uzdeva jautājumu, kāds manam dēlam ir sakars ar dzemdes kaklu. Un tad es viņam izstāstīju, ka šobrīd tā situācija ir nedaudz pamainījusies, un tad tā replika no viņa puses bija aptuveni tāda, tad izlemiet, tad kam tā vakcīna īsti ir domāta. Un es savā ziņā to tēti arī saprotu, jo īstenībā, ja mēs atskatāmies uz cilvēku papilomas vīrusa vakcīnas vēsturi un visu to epopeju, tā ļoti labi parāda vienu lietu, kas ir zinātniskā pieeja. Un zinātniskā pieeja nozīmē to, ka tajā gadījumā, ja mums tiek prezentēti jauni, apjomīgi un kvalitatīvi dati, mēs esam gatavi mainīt savus uzskatus un savas rīcības. Un tas nenozīmē, ka 2010. gadā mēs kaut ko darījām slikti vai darījām nepareizi. Tas nozīmē, ka tagad mums ir jauni dati, uz kuru bāzes mēs varam darīt lietas daudz labāk. Cilvēku papilomas vīruss ir problemātisks. Tas ir skaidrs, tāpēc es šeit nesādātu jūsu priekšā, un es jums piedāvāju 5 pamatojumus tam. Pirmkārt, tas ir vīruss, un ir zināms to, ka lielākajai daļai vīrusu nav pieejamas specifiskas un efektīvas ārstēšanas. Un, attiecīgi, mēs gaidām, kad imūnsistēma cerams tiks galā ar šo infekciju. Nākamā lieta ir tas, ka 13 vīrusu tipi ir kancerogēni, jeb augsta riska, un jau tagad ir zināms, ka katrs 20. audzējs pasaulē ir šī vīrusa izraisīts. Ja mēs runājam par transmisijas ceļu, tad domāju, ka vairums zina, ka pamatā cilvēku papilomas vīruss tiek pārnests dzimuma kontakta ceļā, taču problemātika ir tajā, ka ne tikai. Arī parasti sadzīves kontakta ceļā, kas ir
ādas kontakts šo vīrusu jūs arī varētu saņemt. Tāpat tās arī mammas, kuras ir inficētas ar cilvēku papilomas vīrusu, to var nodot saviem bērniņiem. Šo attēlu, ko es arī ieliku prezentācijā, tas ir ar mērķi, tāpēc, ka bija viena mamma, kura man uzdeva īstenībā diezgan labu jautājumu, kā tas tā var būt, ka viens vīrus un izraisa tik daudz un dažādus audzējus. Un te ir jāsaka, ka cilvēku papilomas vīrusam ļoti patīk tās ķermeņa vietas, kur āda pāriet gļotādā, tāpēc, ka šajā vietā notiek vēl intensīvāk šo šūnu proliferācija. Un attiecīgi, ļoti loģiski tas arī izskaidro to, kāpēc tas ir galvas un kakla daļā, tāpēc, ka tā ir mutes atvere, tad tā ir arī anāla atvere, un tur, kur ārējie dzimuma orgāni pāriet iekšējos dzimuma orgānos. Šī nav kaut kāda nišas un izolētas cilvēku grupas problēma, tāpēc, ka, ja mēs kaut vai paskatāmies uz mums šeit visiem, tad vismaz 2/3 no mums dzīves laikā inficēsies ar cilvēku papilomas vīrusu. Un no inficētajiem katra 3. sieviete un katrs 5. vīrietis būs inficēts ar kancerogēno tipu. Ļoti spilgti atceros šo kāda ārzemju urologā tā viegli koķetī pateikt to teikumu par to, ka viņam šķiet, ka mums ir jābūt nedaudz iejūtīgākiem pret vīriešiem, par ko mēs nedaudz tā draudzīgi iesmējām, bet īstenībā viņam ir taisnība. Un tas ir tāpēc, ka 2023. gadā meitenēm bija daudz priekšrocību. Bija plaša vakcinācijas programma, un bija pieejama skrīninga metode, kura ļoti efektīvi atklāja priekšvēža izmaiņas tieši sievietēm. Savukārt zēni bija diezgan sliktā pozīcijā, jo tajā brīdī tikai atsevišķas valstis sāk ieviest šo vakcināciju. Skrīninga metode tad nebija, un tās joprojām nav. Attiecīgi vīriešiem šie audzēji tiek atklāti jau tādās advancētās stadijās, ka terapija ir grūtāka un arī ilgstošāka. Problemātikas lielums, man liekas, slēpjas šajā slaidā. Tāpēc, ka mums ir tas stereotips par to, ka dabīgā infekcija ir ļoti laba, jo tā rada labu aizsardzību, taču realitātē ar cilvēku papilomas vīrusu ir tieši pretēji. Šī imūnsistēmas atbildes reakcija ir vāja, tā ir nepietiekama, īpaši vīriešiem, tāpēc viņiem ir tendence atkārtot inficēties ar cilvēku papilomas vīrusu. Un tas stāsts ir par to, ka cilvēku papilomas vīrusu inficē šo gļotādu, viņš nonāk apakšējās šūnās, izraisa nelielu iekaisumu bez simptomiem, imūnsistēma nemaz nepamana, ka tur kaut kas tāds nopietns notiek, un cilvēku papilomas vīrusam ir laiks pat vairākus gadus inficēt ar vien jaunas un jaunas šūnas, pārveidot viņas, izmantot saviem resursiem. Līdz ar to, kādā brīdī, kā jūs redzat, kur tas ir CIN3 atzīme, visas labās un normālās šūnas tiek pārveidotas par patoloģiskajām, un tur, kur jau jūs redzat attēlu malā, tās šūnas ielaužas iekšā dziļāk audos un izplatās tālāk. Vēl kas ir mums tā stereotipiski šķiet, ka audzējs ir senioru vai ļoti, ļoti vecu cilvēku problēma, bet cilvēku papilomas vīrusu arī šeit saka, ka ir nedaudz citādāk. Man ļoti spilgti atmiņā ir palikusi šī statistika, laikam pirms 2 vai iespējams 3 gadiem, kur teica, ka katru mēnesi Latvijā tiek diagnosticētas 20 sievietes ar dzemdes kakla vēzi, un 10 no šīm sievietēm katru mēnesi zaudē šo cīņu. Un tās ir sievietes arī 25, 30 un 35 gadu vecumā. Vīriešiem savukārt ir nedaudz citādāk, jo viņiem aktuāls ir galvas un kakla vēzis, un jāsaka, jā, ka to tiek diagnosticē nedaudz vēlāk, bet, ja jūs prasat man liekas, ka 50, 60 gadi joprojām ir vīriešu spēka gadi. Un, protams, neiepriecinoša ir statistika attiecībā uz saslimstību un mirstību, kur, ja mēs salīdzinām ar vidējo Eiropas Savienībā, mums tie rādītāji ir 2 sliktāki. Lūk, un tad es jums tā visu šo iedevu, to smagumu un nastu, un iespējams kāds no jums galvā uzdot jautājumu, un tad, ko tad ar visu to darīt? Mana tiešām īsā atbilde ir vakcinēties, lai sasniegtu efektīvu, noturīgu atbildes reakciju un arī imūnās sistēmas aizsardzību, lai tajā brīdī, kad cilvēku papilomas vīruss nonāk tur uz tās gļotādas vai ādas, lai šī infekcija apstājās imūnās sistēmas atbildes dēļ un neaiziet tālāk pa šiem posmiem, ko jūs redzat iekrāsotas ar zilo krāsu. Tie nav tikai tukši vārdi. Šo apstiprina arī mūsu kolēģi no Lielbritānijas, kur 21. gadā publicēja šo pētījumu, kur viņi savstarpēji salīdzināja sievietes dažādās vecuma grupās, jeb kohortās, kā mēs to sakam. Un viņi viņas apskatīja 26 gadu vecumā un izvērtēja viņu veselības stāvokli tieši attiecībā uz dzemdes kakla vēža un CIN3 sastopamību. Un tas, ko viņi novēroja, ka sievietes, kuras ir kohorta 89. 90. gads, kurām bija pieejams skrīnings, bet nebija pieejama vakcīna,
viņām saslimstība ar šīm 2 lietām bija 50 gadījumi uz 100 000. Savukārt, ja mēs skatāmies uz jaunāku vecumu kohortu, kas ir 93. 95. gads, un tas ir iezīmēts lilā krāsā, tur sievietēm bija gan pieejams skrīnings, gan arī vakcinācija 14, 16 gadu vecumā, un tur sievietēm cina 2-3 izmaiņas un dzemdas kakla vēzis, vēža sastopamība bija noslīdējusi uz 19 gadījumiem uz 100 000 sievietēm. Protams, ka vecākus satrauc audzēju jautājums. Tas ir absolūti normāli. Bet tikpat daudz arī vecāku uzdot jautājumus par cilvēku papilomas vīrusu vakcīnas drošību. Un šis slaids ļoti mērķiecīgi, es viņu esmu burtiski pārkopējis un SPKC mājaslapas, lai tad, kad jūs aiziet mājās, varētu arī paskatīties pārējos šos te avotus. Es jums prezentēšu datus no 2. ziņojuma. Ļoti piesātināts slaids, es zinu, tāpēc varbūt nemēģināt izlasīt visu, kas tur rakstīts mazā drukā, bet paklausieties, ko stāstīšais. Respektīvi, šis bija tas sistemātiskais datu pārskats, kas nozīmē, ka tas ir pētījums par vairāku pētījumu kvalitāti un šo pētījumu rezultātu matemātiska analīze. Un pētnieki bija paņēmuši tādus pētījumus, kur tika salīdzināta, vienkāršiem vārdiem runājot, vakcinēto cilvēku grupa un nevakcinēto cilvēku grupu. Un viņi skatījās, vai starp šīm grupām ir kaut kāda atšķirība uz noteiktiem veselības stāvokļiem. Un tas, ko viņi secināja, ka vakcinēto un nevakcinēto šajās grupās nav nekādas atšķirības stāvokļu biežumā, kas cilvēku vārdiem runājot nozīmē, ka cilvēku papilomas vīrusu vakcīna neizraisa nopietnas blaknes, jaunas hroniskas slimības, citus medicīniski nozīmīgus stāvokļus, autoimūnas saslimšanas, venozo trombemboliju, multiplo sklerozi. Ir skaidrs, ka vakcinējoties ir jārēķinās ar kaut kādiem riskiem un nevēlamajām reakcijām, un tas, ko literatūra apraksta, un te jums ir jāņem vērā 20 gadi, kopš vakcīna ir reģistrēta pasaulē, visbiežāk 80% gadījumu cilvēks sūdzas par sāpēm, tūsku, apsārtumā pie injekcijas vietu. Aptuveni 15% gadījumu tās ir galvas sāpes, drudzis, muskuļu locītavas sāpes vai slikta duša. Mana garāka atbilde būtu tāda, ka izmantojiet šo vakcinācijas faktu ne tikai, lai vienkārši to izdarītu, jo vakcinācija, lai arī ļoti efektīva, tā nav brīvbiļete aizmirst par visiem tiem riska faktoriem, par kuriem es minēju iepriekš. Izmantojiet šo iespēju aprunāties ar savu pusaudzi, saprast, vai viņš kaut ko zina par cilvēku papilomas vīrusu. Vēl pēdējie vārdi. Saprast par šiem riska faktoriem un attiecībām savstarpēji ar pusauģiem. Tāpat tās varbūt jūs arī noskaidrosiet, ka varbūt jau tiek lietots alkohols vai arī kaut kādas citas vielas. Varbūt, ka jūsu pusauģa dzīvē ir jau kaut kāds īpašs cilvēks, ar kuru viņš gribētu veidot tuvākas attiecības. Attiecīgi jūs varat izrunāt šos riska faktorus. Kā arī atcerieties par savu veselību. Mammas aiziet pie ginekologa, tēti pie ģimenes ārsta, ja jūs izjūtat jaunus simptomus. Lai mums visiem ir par vismaz vienu rūpu mazāk. Paldies jums par uzmanību. Paldies. Ļoti daudz informācijas. 15 minūtēs. Mums ir 5 minūtes, lai uzdotu dažus jautājumus. Pirms mēs uzdodam jautājumus, es tiešām gribu pateikt, ka jautājumu ir daudz, un uz tiem, kuriem mēs neatbildēsim tagad, tās atbildes būs. Tiks sniegtas sociālos tīklos, jā. Visi jautājumi ir piefiksēti, lai nebūtu nekādu uztraukumu. Un īstenībā uz dažiem no jautājumiem tu jau atbildēji arī savas prezentācijas laikā, bet tad sāksim. Cik reizes sievietei savas dzīves laikā jāvakcinējas pret papilomas vīrusu, vai arī pietiek ar vienu reizi? Respektīvi, tas ir atkarīgs no sievietes vai vispār cilvēka riska grupas, bet šobrīd tās ir 2 vai 3 vakcīnas. Un ar to arī pietiek uz visu atlikušo dzīvi. Un kāds laika posms ir starp vakcīnām? Tas ir atkal atkarīgs no tā, vai ir 2 vai 3 vakcīnas, bet kopumā varētu teikt, ka 6 mēnešu periodā tas vakcinācijas kurs tiks pabeigts. Un tas pats arī attiecas uz vīriešiem? Tas pats arī attiecās uz vīriešiem. Labi, iesim tālāk. Tā. Manai meitai ir 17 gadi. Neesmu pārliecināta, vai viņa dzīvo dzimumdzīvi, bet vakcinēta viņa nav. Vai varu viņu vēl vakcinēt, un vai tas būs efektīvi? Un te arī es varbūt apvienošu ar otru jautājumu, kāpēc jāvakcinē, piemēram, 12 gados? Vai ir tāds labākais vecums, kad šo vakcināciju veikt? Vislabākais, protams, vecums, kad vakcinācija veikta ir pirms šīs pirmās saskares ar vīrusu, un tāpēc ir tas 12 gadu vecums, paredzot to, ka iespējams nav vēl izveidojušās kaut kādas dzimuma attiecības vai tuvākas attiecības. Ja meitenei ir 17 gadi, un mamma vēl nav pārliecināta par to, ka meitenei ir kaut kādas intīmākas attiecības, joprojām to ir iespējams izdarīt un veikt šo vakcināciju. Es teiktu, ka nekad nav par vēlu, bet ir skaidrs, ka mēs runājam par to, ka viss efektīvāk to ir izdarīt pirms pirmās saskares ar vīrusu.
manā ģimenē nav vēža, vai tas nozīmē, ka manam bērnam ir mazāks risks saslimt un varu arī nevakcinēt? Šis ir sarežģīts jautājums, bet man atbild noteikti būs tāda, ka ir skaidrs, ja audzēja ģimenē nav, tad tie riski ir mazāki, bet viņi nav nulle. Šo jautājumu es esmu dzirdējusi jau vairāk kārt, un to arī runāju par to, bet tomēr varbūt vēlreiz. Kāpēc jāvakcinē puiši? Tādos ļoti vienkāršos vārdos varbūt. Ir skaidri pierādījis to, ka puišiem šis arī ir problemātiski. Kā jūs redzējat, ir arī cita veida audzēji, galvas, kakla, tie varbūt arī dzimuma orgānu audzēji. Problēma ir tajā, ka šie audzēji parasti tiek atklāti jau diezgan tādās advancētās stadijās. Tādā ziņā puišiem šoreiz nav priekšrocības, jo viņiem nav skrīninga programmas, arī tā vakcinācija nav tik plaša, bet tā ietekme uz veselību ir diezgan liela. Tāpēc tā vakcinācija puišiem ir tikpat svarīga. Bet nav skrīninga programmas vai vispār nav iespējams veikt? Skrīningu taču ir iespējams veikt. Ja es pats, ļoti gribu rūpēties par savu veselību, man ir iespēja iet un regulāri pārbaudīties un tādā veidā kontrolēt to un pieskatīt sevi. Protams, bet redzi, kā pieņemsim, ja cilvēku papilomas vīruss ir, tad kādreiz mēs tās vizuālās izmaiņas neredzam. Un ja mēs kaut ko neredzam, varbūt mēs neaizdomājamies to izmeklēt. It īpaši, ja nav nekāda sūdzība. Tāpēc, pieņemsim, sievietēm arī, ka mēs veicam šo dzemdes kakla vēža skrīningu, lielākā daļa par viņām neko nesūdzas, tikai atbildēs atnāk jau kaut kādas pazīmes par to, ka šī infekcija ir. Es noteikti iedrošinu to, ka par savu veselību ir jārūpējas. Uz profilaks ir jāiet, ar ārstu ir jārunā, bet tā problemātika ir tajā, ka nav simptomu. Un, attiecīgi, ja nav simptomu, tad ir grūti veikt kaut kādas skrīnings. Plus, vīriešiem nav īsti tā, kā sievietēm pieejams šis dzemdes kakla skrīnings, kur mēs ņemam šūnas, skatāmies viņus vai netestējam uz vīrusiem. Vīriešiem, diemžēl, nekas tāds nav. Man, starp citu, vakar tieši atnāca e-pasts ar uzaicinājumu uz dzemdes kakla skrīningu. Man savukārt neatnāca. Tev neatnāca, jā. Tā kā, jā. Labi, tā. Vai taisnība, ka pasaulē ir vairākas valstis, pateicoties vakcinācijai, ar dzemdes kakla vēzi sievietes vairs neslimo vispār? Es nezinu, vai varētu apgalvot, ka neslimo vispār, bet noteikti ir sasniegts tas mērķa lielums, ko ir definējusi Pasaules veselības organizācija. Jā, ir tādas vairākas valstis, man zināms ir Austrālija, Lielbritānija, man liekas, tuvojās jau tiem rādītājiem. Attiecīgi ir vairākas valstis, kuras sasnieguši šo mērķi. Mēs tuvojamies mūsu 5 minūtes beigām. Vai tev ir kāds jautājums, ko mums vajadzēja tev uzdot? Ko tu noteikti gribi atbildēt? Nē. Nē, nav. Nē, paldies. Nav. Tādā gadījumā paldies doktorai Danai Stāravai. Jā, paldies. Paldies. Un uz skatuvi mēs aicinām geštalterapeiti Aigu Gavari, kura runās ne tikai par pusauģiem, bet arī pieaugušiem būtisku tēmu – emocionālā izdegšana skolā un ārpus tās. Skatuve ir jūsu. Jā, paldies. Tā, es domāju, kas būs nākamais slaids. Jā. Okay. Labvakar visiem. Esmu Aiga Gavare, geštalterapeite, un savā ikdienas praksē strādāju ar pusauģiem no 14 gadu vecuma un pieaugušiem. Šodien nāku ar tādu tēmu, kur gribu vērst jūsu uzmanību uz tēmā izdegšanu, par kuru ļoti daudz mēs runājam kontekstā pieaugušie darba attiecības, mazāk par pusauģiem. Taču pētījums rāda to, ka apmēram 30% no pusauģiem saskars ar izdegšanu. Diemžēl ne Latvijas. Latvijā tas nav pētīts, tie ir Amerikas dati. Tā kā tēma aktuāla, arī savā praksē saskaros un domāju, ka vispār arī šis pusaudzības vecums ir tāds interesants, kur mēs vecāki un arī bērni ļoti bieži jūtamies kā amerikāņu kalniņos. Un tas pusauģu vecuma posms sākas aptuveni ap 12 gadu vecumu, plus mīnus daži gadi, kā nu kuram, un saistās ar strauju attīstību, augšanu, hormoniem, nogurumu, emocionālajām svārstībām, identitātes meklējumiem, kas es esmu, kādam man būt. Tā kā gribās pie vecākiem, bet negribās pie viņiem, gribās pie draugiem. Neatkarība, eksperimentēšana, un tad līdz ko pienāk šī pusaudzība, tad mēs tā kā ar bērnu iesēžamies karuselī un aiziet, jo abiem diviem ir izaicinoši, reizēm jautri, reizēm mazāk jautri,
Un tā jautrība beidzas tur, kur vairs neceļ augšā, kur mēs esam tajā nobraukumā un jūtam, ka kaut kā neiet vairs uz augšu, mēs tikai uz leju krītam kopā. Un tad mēs varam runāt par nogurumu, kas sāks ar nogurumu, uz kuru, ja netiek rēģēts, ja mēs neuzlādējam baterijas, tam sako izdegšana visticamāk, un ja arī tur netiek rēģēts un netiek palīdzēts bērnam, pie durvīm klauvē depresija. Var klauvēt. Tad kā nu atšķirt to parasto nogurumu no izdegšanas un kā izdegšana no depresijas? Viss sākas ar to mūsu stresaino dzīvi. Arī mūsu bērniem viņi ir stresaini. Un, savukārt stress atkal ir tāda dabiska organisma un ķermeņa un prāta reakcija uz izaicinājumiem, prasībām, grūtībām. Un tas ir vairāk saistīts ar tādu konkrētu notikumu, kā piemēram eksāmenis, mums uzliek stress. Un stress īstenībā vispār ir vajadzīgs, lai trenētu noturību bērniem, arī dzen mums, lai celtu darba spējas, attīstītos. Bet man patīk salīdzināt stresu ar sporta zāli un svaru cilāšanu. Tad, kad ir pareizais svars, optimāls biežums, optimāls ilgums treniņam, tad mēs kļūstam spēcīgāki. Kļūstam spēcīgāki, varam pacelt lielāku svaru, izturēt ilgāku treniņu. Savukārt, ja svars ir pa daudz, treniņi ir pa daudz, par ilgu, un tur būs problēmas. Un tāds arī nereti notiek ar pusauģiem, un tad iestājās nogurums. Kur nogurums it kā tāda normāla lieta, reizēm pat patīkams, atnākam mājās, esam noguruši, taču to var salīdzināt arī ar tādu nepilnu bateriju. Baterija ir tāda zemākā līmenī, telefona baterija. Ko mēs darām ar telefonu, kad 30% telefonam ir vai 40%. Mēs ļoti labi zinām, tā, ja man jāiztur līdz vakaram, tad es samazinu ekrāna spilgtumu, es tā daru. Samazinu ekrāna spilgtumu, izslēdzu aplikācijas, kaut kā taupa bateriju. Bet nereti par savu nogurumu mēs nerūpējamies par sevi un nepieslēdzam sevi pie lādētāja. Neuzlādējam. Ļoti fantastisks lādētājs ir miegs, atpūta. Bet ja mēs turpinam maukt, tad mēs nonākam pie izdegšanas. Un arī mūsu bērni nonāk pie izdegšanas, ja šis nogurums netiek pamanīts. Ne no viņa puses, ne no mūsu puses, un runāts par to. Jo izdegšana, tas ir hronisks nogurums, kur vairāk ar tādu, kur arī it kā atpūšoties, izguļoties, motivācija neatgriežas, spēks neatgriežas, parādās ciniskums, tāds, viss vienalga. Man ir vienalga par šo, dejošanu, skolu, vēsturi. Samazinās darba spējas, un tas viss rodas no ilgstoša spiediena un stresa, kad bērns ir bijis pakļauts ilgstošam spiedienam un stresam un nav atpūties, un nav atjaunojies. Un tā atšķirība, tas svarīgais par izdegšanu, ka izdegšana ir raksturīga konkrētai nodarbei. Piemēram, bērns var boksers, kaut kā ienāca prātā, boksers vienkārši atsakās iet uz boksu, bet tā pašā laikā labprāt aizies uz basketbola treniņu. Tad viņš ir izdedzis un pārguris no boksa treniņiem, bet tā pašā laikā ir spējīgs iet darīt citas lietas. Tāpat ar skolu izdedzis pārguris no skolas, bet uz treniņiem ir gatavs iet. Un tas nākamais, kurus arī esmu saskārusies ar šo jautājumu, bet kā atšķirt no tādas depresijas. Depresijas gadījumā parādās tāds plašāks spektrs, zūd interesi par daudz ko. Izolācija, dusmas, agresija, mainās draugu loks vai arī tieši izolējās no draugiem. Parādās iespējams suicidālas domas. Tā nav vairs tikai izdegšana, tas spektrs ir plašāks. Un arī šie cēloņi var nebūt tikai spiediens un stress, bet arī daudz citi. Un man patīk salīdzināt izdegšanu ar māju.
kurā jūs iedomājaties māju, kurā deg gaisma, tad izdegšana ir tā, par izdegšanu mēs runājam tad, kad, pieņemsim, virtuvē vairs nedeg gaisma. Visā pārējā mājā gaisma deg, virtuvē nedeg. Depresija ir tad, kad gaisma nekur vairs nedeg, māja ir tumša. Un pieņemsim nogurums, tad ir tas, ka tajā virtuvē sāk raustīties spuldzīte. Un uz to visu, sākot jau ar nogurumu, ir vērts reaģēt. Bērni mācās no mums, bērni mācās dzīvi, kā dzīvot, kā atrast to balansu dzīvē, un mēs esam tie, kas viņiem var to palīdzēt parādīt, palīdzēt ieraudzīt, saplānot, pārplānot, mazināt šo spiedienu. Un tad, kas tad ir tie cēloņi, kāpēc bērni vispār izdeg? Un daudzas min šo te vārdu spiediens, bet patiešām šobrīd uz pusaudžiem ir tik milzīgs spiediens ar visu, kas viņiem ir jādara, kādiem viņiem ir jābūt, kā viņiem ir perfektam, kādam viņam ir jābūt labām atzīmēm, ir jāiet uz skolu, skola nedrīkst kavēt, jāpiedara konkrētam draugu baram, jo iederēties gribās, jābūt kaut kādam īpašam tajā barā, jāizpilda visi mājas darbi, jānoturas klases reitingos, nedod Dievs, es nokritīšu kaut kur. Jāzina, kas es gribu būt jau 16 gados. Tur, man liekas, mīļie vecāki. Nekas traks nebūs, ja bērns nezina, kas viņš grib būt. Mūsdienās vispār, šobrīd studēju maģistros, un tur es esmu viena no jaunākajām. Un profesiju var mainīt. Ja arī kaut kur iestājās un nav īstais, to var mainīt, tas nav nekas traks. Par to arī runā, ka vispār attīstoties mākslīgajam intelektam, visai tai straujai attīstībai, kādā mēs dzīvojam, vispār, lai izdzīvot, tur visu laiku kaut kas jāmaina un kaut kas jāmācās. Tā kā nezināt, kas es būšu, ir ok pusauģu gados, bet tas spiediens, ko tu gribēsi mācīties, kur tu iesi mācīties. Arī par būšanu veiksmīgam sportā. Vēl sports, labas atzīmes, nedrīkst kavēt skolu, vēl treneris pasakot, iedomājies, tu neieradīsies uz spēli vai es nezinu, uz sacensībām. Jāpalīdz vecākiem mājas darbos. Jāvar izsūkt tā māja, jāpaspēj iekš visa šitā. Reizēm ir pusauģi, kuriem jāpieskat brāļi māsas, vēl atbildība par jaunākajiem brāļiem māsām izņemt no skola bērndārs. Un tad tā sociālā dzīve, kas ir online, sociālajie tīkli. Jābūt lietas kursā par visiem čatiem, kas tur notiek, ko man vienaudži tur raksta, izsakotam, vēl vecāki saka, novāc telefonu, tu pārāk daudz tajā telefonā. Es galīgi neesmu par to, ka bērniem vajadzētu neierobežot telefonu laiku, bet tas, lai jūs saprastu, kādā spiedienā viņi dzīvo. Arī izsakot līdzi visiem jaunākiem influenceriem un kādas bikses man jāpērk un kāpēc man viņas jāpērk, jo tas tur kaut kur uzfilmējās. Tā kā būtībā milzu spiediens, kas rada izdegšanas riskus un nogurumu un stresu. Bet kā mēs varam palīdzēt? Jo palīdzēt mēs varam. Jo, kā jau es minēju, pusauģi mācās dzīvi un tādā laikmetā mēs dzīvojam, kur es varu salīdzināties ar, Kardashian, nevis ar Annu sētā. Un tas arī rada spiedienu. Kā mēs varam palīdzēt tikt cauri šiem pusaudzības turbulentajiem posmam, plus arī mazināt šīs prasības pret sevi un mazināt arī prasības paši pret bērniem. Tāds pirmais, par ko vērts un it kā tāda saprotama lieta, runāt un veidot attiecības. Bet kā? Un tas mans padoms, jo diezgan daudz saskaros ar pusauģiem, viņi stāsta par attiecībām vecākiem, arī tiekos ar vecākiem un dalamies, ko dalās pieredzē un kā ir mājās. Tad mans tāds ieteikums pirms ieiet mājās, jā, pirms teikt par visu, kas nav izdarīts, ko jūs sagaidījāt no bērna, pajautāt, kā šodien gāja, kā tu jūties. Un nejautāt par tām atzīmēm, jo tas atkal ir sasniegums, spiediens, kāda man ir atzīme, bet vienkārši kā tev cilvēcīgi gāja, kas tā spēle, ko tur PlayStationā spēlē, parādi, nevar divatā. Un tad kaut kad par to var būt, kas nav izdarīts, bet nekā pirmo.
Otrā lieta, kad jūs redzat, ka bērns ir noguris un kaut kas nav skumjš, nomākts, apstiprināt, ieklausīties viņā un apstiprināt, es redzu, ka tev ir grūti. Jo nerad tas, ko dara vecāki, nezinu, kam dēļ, bet visi satraucas, būs jau labi. Gribēs jau it kā palīdzēt, lai viņš nesatraucās, bet tas nemazina to, ka viņš satrauksies un pārdzīvos par kaut ko, kas viņu noticis. Reizēm arī vecāki sāk kritizēt bērnus, kas vispār nav vajadzīgs. Tu jau tur slinka, vai tu jau neesi iemācījusies mācīties. Vai salīdzināt ar citiem, ar brāļiem, māsām, paskaties, kā viņš var, kāpēc tu tā nevar, ko tu tā noguris un nevar tur. Tā vietā mēs varam pajautāt, kā es tev varu palīdzēt. Nolaisties nedaudz no augstumiem, no tā, ka mēs zinām visu labāk. Es arī starp citu esmu mamma pusaudzē. Un es zinu, cik tas ir grūti. Ir sevišķi, ka mēs esam paši noguruši. Tā kā par sevi arī jārūpējās. Bet nolaisties, un ko es varu darīt, lai tev palīdzētu? Nevis dot padomus. Manā laikā mēs, un tūlīt, tas nepalīdz. Tas atstāja pusaudzi vienu ar savām problēmām, un tāds pēdējais ir upuru lomas ieņemšana. Lūdzu, nerunājiet par savām sajūtām, emocijām, kā jūs esat nogurs no tā, ka jūs bērns ir nogurs. Ar to ejiet pie draugiem, pie vīra, bet ne bērnam, jo tas rada vēl lielāku žēlumu pret vecāku, un tas vispār paliek viens savām sajūtām. Lūk, samazināt prasības un palielināt rūpes un runāt ar savu bērnu, viņā ieklausīties un netiept virsū savas lietas. Jo mans aicinājums būt viens otram blakus. Jo, kad grūtībās jūtamies vieni, tās kļūst daudz, daudz smagākas. Būt viens otram blakus, un mēs kā speciālisti esam blakus jums. Jūs varat griezties pie mums uz konsultācijām, un tad, lai jūs varat būt blakus saviem bērniem. Paldies! Paldies! Mēs ņemam vērā jūsu ieteikumu un esam blakus jums. Paldies, un mums ir vairāki skatītāji jautājumi. Paspēsim, jā. Tad varbūt sāksim. Jūs tikko pieminējāt, ka vērsieties pēc palīdzības, un jautājums tāds, vai ir kādas bezmaksas palīdzības iespējas? Psihologi ir dārgi un reģionos grūti pieejami. Bezmaksas palīdzības iespējas ir pusaudžu resursu centrā, un es iesaku griezties pie ģimenes ārsta, un viņš noteikti varēs izstāstīt, kādas ir programmas, kur valsts apmaksā 10 sesijas, un nereti īstenībā palīdz vecākam aiziet uz konsultāciju. Tas arī pēc, ko es runāju, saprast, kā es varu palīdzēt tam bērnam. Te ir jautājums, mēs visi gribam to brīnumu noiņu, to atbildi vienkārši kā un ko izdarīt. Te ir prioritizēt miegu, bet kā jāatvāž par jebkuru jautājumu vai nedod Dievas norādījumu? Vēlreiz lūdzu prioritizēt. Pusaudzes, te es pieļauju pārrakstīšanās kļūdu, var sakot, prioritizēt miegu, bet kā? Ja tu tiec atgrūsts par jebkuru jautājumu vai nedod Dievas norādījumu? Jā, nav viegli ar pusaudžiem runāt. Tur iespējams var atrast kādu, daudz variantu, kā prioritizēt miegu. Man gribas sacīt tā. Pirmkārt, jāsāk ar miega prioritizēšanu jau agrīnā pusaudzībā. Un vispār bērniem no 7 gadu vecuma sākt tā, jo tad būs vieglāk. Jo 14, 16 gados, 15 skaidrs, ka viņam ir ragi un viņš pretojās pretī. Bet ja tas ir palaists garām, tad... Bet ja tas ir palaists garām, tad... mēģināt runāt. Otrs, tāds lifehacks, gribas teikt, varbūt var atrast kādu, kas bērnam ir autoritāte, treneris, kurš pateiks, zin kā, vecīt ir jāguļ. Tā kā bez šitā nebūs. Un kādu citu, kas var būt arī īstenībā terapeits vai psihologs, kurā ieklausās reizēm. Es apvienošu divus jautājumus, jo ļoti līdzīgi. Tātad, kādi būtu pareizie jautājumi, ko uzdot pusaudzim? Jo uz jautājumu, kā gāja, parasti atcērt normāli, un visas durvis atkal ir ciet. Otrs jautājums, ko darīt, ja pusaudzis kļūst rupšs un agresīvs, kad mēģinu ar viņu runāt par jebko? Tādas ātrās atbildes nebūs, bet uz to normāli, es nezinu, kāds vecums, par ko runā, bet būt kaut kā radošiem, kas tur
varbūt ir kāds klases biedrs, kurš taismuļķības klasē, un tad par viņu pajautāt. Kaut kā mēģināt atrast tos apkārt ceļus, lai atrastu kontaktu, vai nezinu, ko skolotāji, kas besīs, atvainojos mēs skolā, bet, tāda ir realitāte. Cilvēku kopā heitot vienkārši, jā. Strādā. Bet tas strādā arī pieaugušajiem. Tā kā savienoties, atrast to vietu, punktu, kur var atrast to komunikāciju un zin kā, nepadoties. Vienreiz neatbildē, jo otra lieta, ja mēs turpinam jautāt, viņš zina, ka tomēr rūp, lai arī atgrūž. Viņa īstenībā pusaudžu uzdevums ir atgrūst tos vecākus, bet turpināt jautāt un meklēt tos ceļus un iespējams kaut kad atvērsies. Bet viņš zinās, tā nepadošanās laikam ir lieta, to esmu sapratusi 37 gadu vecumā. Labāk vēl nekā nekad. Ko darīt, ja vecāks pats ir izdedzis un jau iespējams depresijā, ja viņam nav spēka un viņš redz, ka arī viņa pusaudzis kaut kur jau slīkst, ja viss ir slikti? Vecākam jāmeklē palīdzību. Jo nereti šajos gadījumos bērns vēl sāk glābt vecāku, un tad tas ir pilnīgi otrādāks lomas, un īsa atbilde vecākam jāmeklē palīdzību pašam. Kad jāsāk uztraukties? Kā saprast, ka nogurums ir par ilgu? Jā, jāsāk uztraukties pie noguruma, kad nogurums ir par ilgu, tieši tad, kad zūd motivācija darīt un parādās šis te ciniskums, attieksme pret kaut kādām lietām, jo ja bērns ir noguris, ja viņš atpūšās, viņam ir jādod atpūta, tad viņš kaut kad piecels bateriju, uzlādēsies un pacelsies un būs spēks. Par to boksa treniņu, vai ne? Piemēram, ka nav spēks boksam, bet ir spēks lai atpūšās. Visi atpūšamies no boksa. Un ejam uz basketbolu, un kad būs spēks, tad Un arī ļoti bieži bērni izdeg arī no skolas, un tur ir vērts vecākiem, protams, ar pusaudža tādu akceptu izrunājot, varbūt palīdzēt aiziet ar skolotājiem parunāt, vai mīļie skolotāji, varbūt var nākt pretī kādam pusaudzim, kur jūs redzat, ka ir grūti, ir pārgurs, netiek galā darbiem, pagarināt termiņus, kaut ko, jo tas nav tikai par vecākiem, tas vispār par tādiem pieaugušiem, gan treneriem, gan nezinu, tantēm, onkuļiem, visiem, kas redz, ka tas bērns ir noguris, palīdzēt viņam atpūsties un parādīt, ka tas ir ok, kaut ko neizdarīt, izdarīsi vēlāk. Un arī vecākiem tur iesaistīties. Paldies, vārds sakot, mēs varam rezumēt, ka vienkārši ir jārūpējas par saviem bērniem, jāinteresējas par viņu dzīvi, un tad jau ir iespēja izbraukt diezgan veiksmīgi. Par sevi. Uzbraukt augšā. Un arī un par sevi. Jo tas jau, vai ne? Jā, labi, paldies. Paldies, geštalterapeitei Aigai Gavarai. Paldies. Kā nākamo aicināsim medicīnas zinātņu doktori, Latvijas ginekologu un dzemdību speciālistu asociācijas prezidenti Lāsmu Līdaku. Atgādinām, ka jautājumus varat uzdot mums portālā slaidā.com. Labvakar! Prieks jūs redzēt klātienē un neklātienē. Kā jau pieminēju, es esmu ginekologs. Vairāk kā 10 gadus strādāju Bērnu Klīniskajā universitātes slimnīcā. Un patiesībā mana vēsture ar jauniešu seksuālo un reproduktīvo veselību sākās šeit pat vietā. Šī ir mana skola, kur skolas laikā es sāku darboties dažādos projektos un izglītot jauniešu par seksuālo un reproduktīvo veselību. Tā, ka skolotāja direktori nekur tālu neesmu tikusi, tepat vien esmu, to pašu vien daru. Un man pašai ir 3 bērni. Dīvainā kārtā vecāku sabiedrībā tas sniedz lielāku uzticamību nekā doktora grāds, tāpēc nolēmu to tomēr pieminēt. Un, protams, ka centīšos pieturēties pie svarīgā, un es vienmēr cenšos dzīvē atrast to objektivitāti un to kaut kādu skaidrību. Un ir realitāte, kurā mēs dzīvojam saistībā ar jauniešu seksuālo un reproduktīvo veselību. Mums tas patīk vai mums tas nepatīk, bet mums ir statistika. Un to zināt reizēm ir ļoti nomierinoši. Pirmkārt, dzimumpazīmes normāli var sākties jau 8 gadu vecumā. Tas nozīmē to, ka mums ir jāsagatavo savu bērnu laicīgi. Vidēji menstruācija sākas ap 12 gadu vecumu, bet tas var notikt arī agrāk. Līdz ar to atkal mums ir jāsagatavo savu bērnu laicīgi. Vidējais dzimumdzīves uzsākšanas vecums Latvijā ir 17 gadi, un tas nav mainījies vismaz pēdējos 30 gadus. Un droši vien pirms tam mums nav īsti droša statistika, bet tajā laikā cilvēki vienkārši precējās 18, 19 gados, tā kā droši vien turpat tas arī vien bija. Tātad puse no bērniem līdz 18 gadu vecumam ir uzsākuši dzimumattiecības. Patīk mums tas vai nepatīk, bet tā tas ir.
Un katru gadu Latvijā 50 meitenēm veic grūtniecības pārtraukšanu, ap 90 meitenēm līdz 18 gadu vecumam dzimst bērni, un vēl ap 300 jaunietēm 18 līdz 19 gadu vecumā arī piedzimst bērniņš. Reizēm tas ir skaisti, reizēm tas ir liels šoks visiem iesaistītajiem, un droši vien īpaši par tām meitenēm, kas ir īpaši jaunas, mums droši vien būtu jādara viss, lai tas tā nenotiktu. Un hlamīdiju sastopamība Latvijā, kas ir visbiežākā seksuāli transmisīvā infekcija jauniešiem visā pasaulē, Latvijā ir pat 5 līdz 6 reizes zemāks nekā citur Eiropā. Un ticiet man, mūs nesargā Latviju dainas. Mēs vienkārši nepārbaudamies. Un tā ir liela nelaime, jo, es to uzsveršu vairāk kārt, ja tādas lietas kā cilvēku papillomas vīrusu vakcīna neizraisa neauglību, un mēs to zinām ļoti droši, tad, diemžēl, par hlamīdijām un citām seksuāli transmisīvām infekcijām mēs gan droši zinām, ka tās izraisa grūtības vēlāk ieņemt bērniņu. Un, ja man jautātu, kas ir tāds mans viedoklis, ko es gribētu, lai jaunieši šajā 10 līdz 18 gadu vecumā zina attiecīgajos vecuma posmos, tad es saliku tās lietas, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgas, un šis ir tas pēdējais brīdis. Es noteikti nesaku, ka tad tikai ir jāsāk runāt, es teiktu, ka tajā brīdī jau ir tam jābūt sasniegtam. Un 10 gados es priecātos, ja visas meitenes, neatkarīgi no tā, vai viņām jau ir sākusies pubertāte vai nav, zinātu par to, kas ir menstruācijas un zinātu par higēnu, lai viņām būtu drošība, ka tajā brīdī, kad kaut kas notiks, viņas būs tam gatavas. Nerimstoši ir jārunā par drošību, gan internetā, gan saskarsmē ar vienaudžiem, gan arī ārpus tiešsaistes. 13–14 gadu vecumā pilnīgi noteikti ir vecākiem jāpārliecinās par drošību, gan internetā, gan reālajā saskarsmē. Noteikti ir jāpārunā lēmums par seksuālu attiecību uzsākšanu, ar cerību, ka tieši šī saruna būs tā, kas liks lēmumu atlikt seksuālas attiecības. Un ticiet man, par to ir ļoti daudz pētījumu 10 gažu garumā, ka runāšana par seksuālām attiecībām neveicina to agrāku sākšanu. Tieši otrādi. Runāšana par seksuālām attiecībām un visu, kas ir saistīts ar seksualitāti un reproduktīvo veselību, ir tas, kas var palielināt šo vecumu, kad tiek sāktas dzimuma attiecības. Tādēļ runāsim par to un jau laicīgi. Noteikti būtu jāzina par kontracepcijas pamatiem un seksuāli transmisīvām infekcijām. Un, diemžēl, es varu teikt, ka šīs tēmas nav 13–14 gadu vecumā skolas programmā. Mēs ceram, ka beidzot kādreiz būs, bet šobrīd nav. Līdz ar to, mīļie vecāki, tas ir uz jums. Un svarīgi, kur meklēt palīdzību. Jo šajā vecumā jaunietis jau daudz lietas var izdarīt pats. No 14 gadu vecuma jaunietis pats var doties pie ārsta bez vecāka ziņas un pieņemt atbilstošus lēmumus, savam vecumam atbilstošus lēmumus par savu veselību. Līdz ar to ir svarīgi dot bērniem šos instrumentus. 16 gadi, tas ir tas brīdis, kad nekad nav par vēlu atkārtot runāt par drošību. Par drošību ir jārunā. Kā jūs varat iedomāties, savā darbā es saskaros ar bērniem, kas ir cietuši arī no seksuālas vardarbības. Ir jārunā par lēmumu par seksuālām attiecībām, arī tad, ja par to jau ir runāts 13–14 gados, tāpat kā mēs vairs neesam tādi, kā mēs bijām pirms 2 gadiem, tā arī mūsu bērni ir mainījušies. Un viņu domas un viedokļi ir ļoti svarīgi, un mums jābūt ieinteresētiem tajos. Te būtu jāzina jau 16 gados, teiktu, pilnīgi viss svarīgais par kontracepciju un seksuāli transmisīvām slimībām, jo ticiet man, ja šīs zināšanas nebūs iesakņojušās dziļi zemgarozā, tad tajā brīdī, kad būs iemīlēšanās, nedod Dievs vēl alkohols, varbūt kādas citas apreibinošas vielas, jaunietis neatcerēsies par prezervatīviem, ko viņam vienreiz stāstīja, kurā tur mācību priekšmetā vienā stundiņā kaut kad vienreiz pamatskolas laikā. Līdz ar to noteikti par to ir jārunā vēl un vēl. Par seksuāli transmisīvām slimībām un atkal par to, kur meklēt palīdzību. Jo jaunieši ir mūsdienās aktīvi, viņi māk atrast informāciju, mums arī izstāstīs par to, kā atrast drošu un uzticamu informāciju, un viņiem vienkārši ir jāpalīdz atrast pareizie ceļi. Un ko es vēlētos, lai jūs kā vecāki zinātu, kas ir tās pamat patiesības, kuras es redzu savā kabinetā, par kurām nepārtraukti tiek jautāts. Tātad pirmkārt ir neviena dzimuma pazīme, ne krūšu augšana, ne apmetojums, ne menstruācijas nedrīkst būt meitenei līdz 8 gadu vecumam un puišiem līdz 9 gadu vecumam. Ja jūsu bērnam ir mazāk par šiem gadu skaitļiem un parādās kāda dzimuma pazīmes, jums ir jāgriežās pie ārsta. Līdz
Savukārt tas otrs, ko nenokavēt, tātad līdz 13 gadu vecumam meitenēm ir jāsākas krūšu attīstībai un līdz 15 gadu vecumam ir jābūt menstruācijām. Neatkarīgi no tā, ka ģimenē visiem varbūt tas ir noticis vēlāk, šis ir tāds sarkans karodziņš, kur ir vērts aiziet pie ārsta un pārbaudīties. Un puišiem dzimumpazīmēm būtu jāsāks līdz 14 gadu vecumam. Par menstruācijām ļoti daudz jautājumu un ļoti daudz vizīšu pie ārsta, kuras varēja arī nebūt. Un reizēm vizītes pie ārsta, kurām vajadzēja notikt jau pirms 5 gadiem. Tāpēc gribu, lai jūs zinat. Tātad menstruācijas pirmajā gadā var būt ļoti neregulāras, tas ir normāli. Pēc tam normāls cikls ir no 21 līdz pat 45 dienām, jau 3 gadus pēc menstruācijas sākšanās līdz 35 dienām, skaitot no 1 mēnešēšu pirmās dienas līdz nākamo mēnešēšu pirmajai dienai. Un ticiet man, ar telefonā lejuplādējamām aplikācijām situācija ir uzlabojusies, bet joprojām ļoti daudzi vecāki nezin, kā skaita menstruālo ciklu, bērni nezin, kā skaita menstruālo ciklu, tādēļ es jums tagad izstāstu. Lūdzu, kalendārs. Vai tas ir sienas kalendārs virtuvē, vai tā ir aplikācija telefonā, vai maziņš blociņš, pilnīgi vienalga, bet kalendārs ir ļoti, ļoti svarīgs. Droši var lietot bezrecepšu precāpes līdzekļus pie menstruācijas sāpēm. Sāpes nav jācieš. Paldies Dievam, 21. gadsimtā mēs varam strādāt ar sāpēm, tās nav jāpacieš. Ja sāpes ir izteiktas, ja precāpu līdzekļi nepalīdz, tad mums jādodās ir pie ārsta. Un ļoti daudz ir jautājumu par higienas apsvērumiem, par higieniskajām paketēm, tamponiem, piltuvēm. Un te tā atbilde ir ļoti vienkārši. Meitenei ir sākušās menstruācijas, visas viņas higienas pasākumi ir tieši tādi paši kā pieaugušai sievietei. Nekas nav citādāk. Tātad var lietot tieši tos pašus līdzekļus, tieši tajā pašā veidā. Un lūdzu, nav jāved pie ginekologa pārbaudīties. Ja ir jautājumi, ja ir sūdzības, protams, nāciet. Jo vecākiem liekas, es daru labu, es aizvedu bērnu pārbaudīties. Bet nevienmēr bērni grib, lai viņus aizved pie ginekologa pārbaudīties. Otrām kārtām tas rada tādu sajūtu, ka kaut kas var nebūt kārtībā, es nevaru tā kā uzticēties savam ķermenim. Ja sūdzība nav, ja viss ar menstruācijām notiek un dzimumpazīmēm apmēram tā, kā es teicu, tad nav nepieciešama obligāta vizīte, piemēram, kādu tur laiku pēc menstruācijas sākšanās. Bet lūdzu, ir jāveic vakcinācija pret cilvēku papillomas vīrusu, jo sanāk tiešām tāds paradoks, vecāki tērē savu laiku, ved bērnu pie ārsta, lai lūdzu pārbaudieties, jo es taču gribu, lai viņai viss būtu kārtībā, bet vakcināciju gan es neveikšu. Nu, tad droši vien mainīsim, uztaisiet vakcināciju un pie manis jūs drīkstat rādīties. Par drošību, ko es vairāk kārt arī minēju, tās pieredzes un tās situācijas ir tiešām skaudras. Tādēļ es gribēju jums padalīties par tādiem 4 mītiem par bērnu drošību. Šeit būtu vairāk uzsvers uz internetu, bet patiesībā tas attiecas arī uz reālo pasauli ārpus interneta. Mans bērns ir vienmēr drošībā, jo viņš taču ir skolā, pēc skolas pulciņā, tad viņš nāk mājās, vai viņš tur sēž telefonā un sarakstās ar saviem draugiem. Diemžēl nē, tā tas nav, un tas, ko es vienmēr saku vecākiem, ka mums ir jāļauj saviem bērniem darīt, mums ir jācenšas viņos iedvest drošība, bet vienlaikus mums tādiem spiegiem no visiem kaktiem ir klusiņām un uzmanīgi jāvēro, kas notiek, un vai nenotiek kaut kas tāds, kam būs jāpievērš uzmanība. Seksuāla pavadināšana prasa ilgu laiku un vienmēr notiek ārpus mājas. Noteikti nē, tas var notikt ļoti ātri, jo pusauģi grib kontaktu. Un kā jau mēs runājām, ar vecākiem kontakts bieži vien ir zudis, vai vismaz uz kādu laiku, vai viņš ir apgrūtināts, un te pēkšņi ir kāds, kurš viņu saprot. Un tas ir vienalga, vai tas notiek internetā vai reālajā dzīvē. Tādēļ ir ļoti, ļoti jāskatās, kas ir tie cilvēki, ar kuriem bērns komunicē. Galvenais drauds ir svešinieki internetā. Nē, diemžēl, tie var būt arī pazīstami cilvēki, tie var būt arī klases biedri, arī no draugu loka, arī kaimiņi pagalmā. Diemžēl vecāku darbs ir aizēties un uzmanīt savus bērnus, un pilnīgi atslābt mēs nekad nevarēsim. Tas ir tas blakus efekts tam, ka mums ir bērni. Un mans bērns izstāstīs, ko dara internetā. Droši vien tieši tāpat, kā viņš nestāst, kā gāja skolā un saka normāli, tieši tāpat būs ar internetu, tāpēc ir jāmēģina atrast tie veidi, kā komunicēt un atrast tomēr to sasaisti, lai, ja kaut kas notiek, bērns izstāstītu. Svarīgākais par kontracepciju, ko var vienā slaidā ielikt, ir populārākā metode Latvijā ir vīriešu prezervatīvi un pārtrauktais dzimumakts.
Un, ja jums šķiet, mans bērns noteikti lieto prezervatīvus, viss ir kārtībā, tad es jums, diemžēl, varu apbēdināt, jo tad, kad tiek jautāts, vai tas prezervatīvs tiek uzvilkts vienmēr, nē. Vai prezervatīvs tiek uzvilkts jau no dzimuma sākuma? Nu, nē. Vai nav bijis tā, ka prezervatīvs ir saplīsis vai noslīdējis? Nu, jā. Līdz ar to, diemžēl, tas, kāda ir realitāte, ka bieži vien tā ir kombinācija prezervatīva un pārtrauktais dzimumakts, kas ir ļoti nedroša metode, īpaši jauniešu vecumā. Prezervatīva maksā 1 līdz 2 eiro par vienu gabalu. Tātad jūs zinat, cik jūs dodat saviem bērniem kabatas naudu, jūs varat izrēķināt, kam viņi vēl tērē naudiņu un cik viņiem atliek prezervatīviem. Un saprast, vai jūsu bērns varētu nopirkt prezervatīvus, ja tas būtu nepieciešams. Es gribētu iedrošināt, ka Latvijā pieejamās modernās kontracepcijas metodas ir drošas un efektīvas. Jā, protams, var būt blakus parādības, var būt kontraindikācijas, konkrētais cilvēks konkrēto metodu nevar lietot, bet tomēr ir pieejamas dažādas metodas, par kurām ir vērts, un te ir vērts runāt ar ārstu, un tas var būt arī ģimenes ārsts par to, ko tad var lietot. Un par avārijas kontracepciju, ko jums kā vecākiem, manuprāt, ir svarīgi zināt, tā ir tātad metode, tablešu veidā, kas ir lietojama 72 līdz 120 stundu laikā pēc dzimumattiecībām, ir 2 dažādi veidi preparāti. Tā tikai aizkavē ošūnas nobriešanu. Tā neizraisa grūtniecības pārtraukšanos, tā neietekmē vispār neko tajā brīdī, kad ošūna jau ir nobriedusi. Un, diemžēl, tas nozīmē, ka tā ir arī mazāk efektīva kā prezervatīvs. Ja tajā mēnesī ošūna jau ir nobriedusi, viss avārijas kontracepcija vairs nedarbosies. Un tā ir arī pietiekami dārga, bet pieejama bez receptes. Atkal padomājam, vai jūsu bērns būs gana drosmīgs, vai jums ir tādas attiecības, ka viņš pajautās šo, un ja nē, vai viņam pietiks naudiņas, lai to iegādātos. Seksuāli transmisīvās infekcijas. Atkal atgādina par to, ka Latvijā populārākā metode ir prezervatīvs, un liktos mēs esam mierīgi un pasargāti, bet, diemžēl, ļoti bieži tas ir arī pārtrauktais dzimumakts. Un atkal par to, ka seksuāli transmisīvās infekcijas Latvijā netiek pietiekami diagnosticētas. Pārbaudes būtu jāveic visiem seksuāli aktīviem jauniešiem vismaz reizi gadā, un to var veikt arī pie ģimenes ārsta. Nav nepieciešams ginekologs vai urologs. Un, lai mēs pārbaudītu visas seksuāli transmisīvās infekcijas, tās ir asins analīzes un urīna analīze vai uztriepno maksts. Un vēlreiz gribu uzsvērt, tās ir bez maksas pieejams līdz 25 gadu vecumam arī pie ģimenes ārsta. Un, ja jums šķiet, ka jūsu jaunietis draudzējās un viņam ir pastāvīgas attiecības ar Jāni jau 3 gadus un viss ir mierīgi, tad, diemžēl, atkal es kā tāds ļaunais vēstnesis jums saku, iespējams, ka tā nemaz nav, un pārbaudīties tik un tā vajadzētu. Ir pieejama arī profilakse dažu dienu laikā pēc neaizsargāta dzimuma akta, un tā ir pieejama arī pie ģimenes ārsta. Pavisam īsi, kā par šo runāt. Nopietni, godīgi un precīzi. Es jums tūlīt pateikšu piemēru, kā par to nerunāt. Piemēram, es tā dzirdēju, tu tur draudzējies to Ilzīti, skatieties, lai tik nav joki. Tieši kā mēs varam palīdzēt. Tāpēc es teiktu, ir daži piemēri par to, ko jūs gribat pārliecināties, ka jūs jaunietis zina. Un man liekas, pats svarīgākais ir tas, ka tu vienmēr vari nākt pie manis un teikt, ja ir kāda ķibele, pat tad, ja tu esi darījis kaut ko neatļautu. Īpaši tad, kad tu esi darījis kaut ko neatļautu. Un mēs kopā vienmēr atradīsim vislabāko risinājumu. Par resursiem un informāciju, tātad no 14 gadiem jaunietis viens pats var doties pie ārsta, no 16 gadu vecuma jaunieti pati var pieņemt lēmumu par grūtniecības pārtraukšanu un par to nevienu neinformēt. Valsts apmaksāta ārsta pakalpojuma informācija ir pieejama rinda pie ārsta, un uzticami materiāli, tā skaitā arī zīlīti vecākiem, ir pieejama slimību profilakses un kontrolas centra mājaslapā. Paldies! Paldies, mums šķiet bija precīzi 15 minūtes. Jā, profesionāli. Labi, ķersimies pie jautājumiem. Kur Latvijā ir sastopami pusauģu ginekologi? Jebkurš ginekologs dzemdību speciālists var strādāt arī ar bērniem un pusauģiem. Protams, ārsts, kas specializējas bērnu pusauģu ginekoloģijā, ir pieejama arī bērnu slimnīcā, tomēr rindas ir garas. Tomēr ir ārsti, lielākā daļa ārstu, kas pieņem jauniešus, arī to ir norādījuši savās informatīvajos tīklos. Un, ja ir kāda akūta situācija, tad ģimenes ārstiem ir iespējams rakstīt prioritārās rindas pieteikumu un ir iespējams steidzīgi nokļūt arī Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā. Bet principā ir ginekologi. Jā. Un viņi vienkārši strādā arī ar pusauģiem, bet tas vienkārši ir ginekologs, ja? Jā, tas ir ginekologs. Jā. Nav jāmeklē speciāli
Jā. Te es apvienošu divus jautājumus. Man ir 48 gadi un 2 pusauģi. Mani vecāki ar mani nerunāja un izauga ok. Kāpēc man jārunā ar šo par saviem bērniem? Tas ir neveikli. Un te es papildināšu, jā, ka man kā man mammai runāt ar dēlu, audzinu viņu vienu. Ar meitu saprastu, bet ar dēlu ir smagi. Un otrādi droši vien tēviem ar meitām. Jā, ar mani vecāki runāja, un reiz esmu kļuvusi par ginekologu, šausmas. Bet, ja nopietni, tad es domāju, ka tas ir arī labs, pie kā sākt. Ka es uztraucos, un man ir nērti ar tevi par to runāt. Es pieļauju, ka tev arī ar mani ir nērti par to runāt. Bet es gribētu būt droša, ka tu zini to svarīgo informāciju, ka tu zini par seksuāli transmisīvām infekcijām, ka tu zini, kur pārbaudīties. Un varbūt šis ir tas gadījums, kur tiešām kopā aiziet pie ārsta un kopā ir izrunāt šos jocīgos, nepatīkamos, nērtos jautājumus. Un puišiem tas ir dermatovenerologs vai urologs. Arī ģimenes ārsts. Arī tur ir ieteicams vienkārši vienā noteiktā laikā kopā aiziet un veikt kaut kādu. Es domāju, ka ļoti dažādi atkarībā no šīm attiecībām un kā tas ir. Man reizēm ir tā, ka man mamma ienāk un izstāsta, ka mēs atvedam meitu aprunāties, viņai ir visādi jautājumi, viņa negrib, lai es būtu, un lūdzu, jums ir mans bērns. Un tad mēs runājam. Te ir arī vairāki jautājumi par to, no cik gadiem meitene var iet uz konsultāciju un kad pirmo reizi meitene jāaizved pie ginekologa. Tātad uz konsultāciju viena pati meitene no 14 gadu vecuma. Jāved nav, ja pārbaudīties. Tas ir tāds palieks no padomu laikiem. Mēs nevedam pārbaudīt nieres un tā tālāk. Un ir svarīgi piefiksēt sūdzības un nākt, tad, kad ir sūdzības un kad ir jautājumi. Uz profilaktiskām pārbaudēm šajā vecumā nav jānāk. Un, kā es minēju, arī par seksuāli transmisīvām infekcijām, mēs tās varam veikt arī pie ģimenes ārsta. Es atceros, ka mums skolā tie jau bija tie laiki, kad vēl nerunāja par to, un tad bija tas gājiens pie ginekologa, un es biju ļoti pārsteigta, jā, kolektīvi, un visi bija pārbijušies, ka mēs vienkārši aprunājāmies, jā, tā kā. Jā, tāda iespēja arī ir. Labi, paldies, mums ir jāiet tālāk. Mēs dodamies tālāk, paldies. Jā, paldies. Labi, aicinām mūsu 4. šī vakara lektori par kritisko domāšanu un drošību internetā, mākslīgā intelekta inženiere Aiga Andrijānova. Labvakar visiem! Man pieredze darbā ar jauniešiem nav, bet kur man ir pieredze, ir algoritmu izstrādē. Es jums šodien pastāstīšu par to, kā strādā šie algoritmi sociālos tīklos, kā tie iesaka saturu mūsu jauniešiem. Un es vēlos sākt ar 2 grāmatām, uz kurām es atsaukšos. Pirmā grāmata The Anxious Generation, jeb trauksmainā paudze, kas ir arī iztulkot latviski, ir par to, ka mūsu jaunieši, sākot jau ap 2010. gadu, uzaug būtībā pie ekrāniem. Un šajā grāmatā autors pārspriež to, kā viņš uzskata, kā tas ietekmēs mūsu jauniešus. Savukārt Dopamination, jeb dopamīnācija, kas latviski nav iztulkota, ir par šiem mazajiem atbildes dopamīna cikliem. Un šīs grāmatas autora arī min, ka viņa pielīdzina to sociālo mediju satura patērēšanu ar to, kā strādā azartspēles. Bet tad rodas jautājums, kāpēc mums jārunā par šo tēmu tieši tagad? Jaunieši salīdzinājumā ar pieaugušajiem ir daudz vieglāk ietekmējami, tāpēc mēs arī viņus pasargājam no citiem riskiem, no narkotikām, alkohola un tā tālāk. Savukārt, sociālā mediju pasaule ir salīdzinoši jauna, un algoritmi mūsdienās dod priekšroku tādam saturam, kas izraisa ļoti spēcīgas emocijas un liek atgriezties pie tām. Otrs jautājums, ko man ir jāatbild. Kāpēc kritiskā domāšana ir svarīga un kāpēc tā ir būtiska jauniešiem? Manuprāt, ir tā, ka kritiskā domāšana vienmēr un visur ir bijusi svarīga mums kā cilvēcei. Un šeit atkal parādās šī jauniešu iespaidojamība. Jaunieši ļoti bieži, arī pieauguši cilvēki, rada nepamatotu uzticību influenceriem un veidojās parasociālas attiecības. Ko es domāju ar parasociālām attiecībām? Tas ir tādas attiecības, kas ir būtībā vienpusējas, kur radās ilūzija par to, ka šis influenceris mums sniedz kaut kādu atbalsta placu vai emocionālu palīdzību, kamēr īstenībā aiz tā slēpjas kaut kāda reklāma. Un mēs zinām, ka popularitāte nav patiesība, un to mums arī vēsturiski ļoti lieliski parāda dažādi notikumi.
Piemēram, 19. gadsimta vidū ungāru ārsts ieteica citiem ārstiem mazgāt rokas, bet tas tikai pēc vesela gadsimta pieķērās un tas tika sākts darīt. Un tas, ko es aicinātu, droši vien, ka katram vecākam jautāt saviem bērniem vai mudināt viņiem jautāt, ir to, kāpēc šis cilvēks man šo stāsta. Un tas ir būtiskākais jautājums sociālo mēdīju ietvaros. Jo, protams, ir dažādi influenceri ar dažādiem motīviem, un tie var būt ļoti labi. Mēs varam reklamēt produktus, kas ir forši, mums noder dzīvē, bet aiz tā vienmēr visur ir peļņa. Bet kā tad mēs nonākam līdz šiem influenceriem? Un kur tad sākās tā mana profesionāla darbība? Manā nozarē vissvarīgākais ir dati. Un sociālajos tīklos tā ir paradīze. Ja es strādātu Instagramā, Facebookā, kas jau pieder vienam lielam uzņēmumam, es būtu starā. Kāpēc? Tāpēc, ka tikko kā jūs atverat Instagramu, tas ir zināms. Tikko kā jūs apskatāties kādu postu, tas ir zināms. Ja es strādātu tur, es zinātu, cik ilgi jūs skatāties šo kaķu video, vai to, ka jūs paskrolējāt garām kādam suņu video. Es zinātu to, cik kādus komentārus jūs atstājat, un es zinātu, kam jūs padalījāties tālāk ar šo saturu. Un tas rada burvīgu situāciju, ja mēs varam sasniegt šo kapitalistisko mērķi šim uzņēmumam. Mērķis ir noturēt tevi platformā pēc iespējas ilgāk, lai mudinātu izmantot šīs reklāmas un varbūt kaut ko nopirkt, kaut ko izdarīt. Un tas process, ko es kā inženieri darītu, es paņemtu šos datus, es skatītos, kāds saturs, cik ilgi tevi mudināja izmantot šo platformu, un es radītu rekomendācijas algoritmu. Jo viss, kas man ir vajadzīgs manā ikdienā, ir šie datu pāri, un ir milzīga datu pārpilnība. Un rezultāts tam ir, ka katram ir personalizēta un polarizēta plūsma. Ko es domāju ar vārdu polarizēta? Ja mēs interesējamies par futbolu un skatāmies tikai ar futbolu saistītu saturu, viss jau ir kārtībā. Tas ir hobijs, kas mums ir dzīvē svarīgs. Bet, ja mēs sākam interesēties par kādu politisko jautājumu, tad mēs nonākam pie satura, kas ir aizvien radikālāks un radikālāks. Un mums rodās iespējas, ka pasaulē ir ļoti liels apjoms ar cilvēkiem, kas domā šādā ļoti specifiskajā veidā. Bet labi. Atgriežoties atpakaļ pie tiem datiem, tas nav viss, ko mūsdienās šie uzņēmumi var uzzināt par jums. Var uzzināt krietni vairāk. Kāpēc? Tāpēc, ka tiek izveidoti tādi sociālai grafi, balstoties uz to, kur jūs atrodaties, kādiem tīkliem jūs pieslēdzaties, var saprast, kur atrodas jūsu mājas, kas ir jūsu kaimiņi, kādu saturu patērē jūsu kaimiņi. Varbūt var tad ieteikt, jums ir jāiesaka nopirkt tieši tāds pats zāles pļāvējs kā jūsu kaimiņam, kurš jau tādu ir nesen nopircis, jo šī informācija jau šiem uzņēmumiem ir pieejama. Bet labi, ko no visa šī mēs varam kontrolēt un ko mēs varam izdarīt? Un tas pirmais radikālākais gājiens ir tas, ka mēs varam kontrolēt, kādus datus tad mēs nododam. Un mēs varam vienkārši neveidot kontus. Bet tas arī īsti līdz galam neatrisina situāciju, jo pat, ja jūs neizveidojat sociālo mēdīju kontu, mēs varam saprast, kas jūs pat izveidot šo jūsu profilu par jūsu vecumu, dzimumu, nojaušot pēc tiem tīkliem, kurus jūs izmantojat. Labi, bet tad ir vēl divas lietas. Ja mēs tomēr lietojam to saturu, tad ir divas lietas, ko mēs varam mēģināt paturēt prātā un arī iemācīt mūsu jauniešiem. Vienmēr jāatcerās tas, ka ja mēs patērējam profesionāli influenceru saturu, kad aizmugurē ir peļņa. Un kad tomēr ir jāuzdod šie jautājumi, kāpēc, kas man tiek pārdots. Un mēs arī varam iestatījumos Eiropas Savienībā atspējot personalizētas reklāmas. Un otra lieta ir, ka saturs, ja tas neko nepārdod, tad visticamāk tas ir radīts, lai noturētu mūsu uzmanību. Un šajā situācijā mums vienmēr jāapdomā, pirms mēs dalāmies, kā mums patiešām ir jāpārliecinās to, ka tā ziņa ir svarīga, ka mēs vēlamies to popularizēt. Bet trešais, salīdzinot vienkāršais punkts un tāds ļoti praktisks padoms arī vecākiem
un vispār pieaugušiem, tas, ka mēs varam kontrolēt, cik daudz un ko mēs lietojam. Un mēs mūsdienās, ja lieto iPhone, tad var ļoti viegli ierobežot, cik daudz dienā mūsu jaunietis var izmantot Instagram un kad. Piemēram, nobloķēt, kad no rīta un ap gulētiešanu tomēr tas Instagrams vai TikToks vai Snapchats ir aktuāls, un to mēs tomēr neizmantojam, ja ir tādas problēmas. Un vēl ir ideja, kas lēnām gūst lielāks apgrieziens, bet ierobežot šo sociālo tīklu lietojumu. Un Dance Generation grāmatā autors mudina lasītājus saviem bērniem līdz 14 gadu vecumam pat nedot vietālruņus, bet gan nodrošināt podziņu telefonus. Un savukārt līdz 16 gadu vecumam neveidot sociālos tīklus. Kāpēc tie sociāli tīkli ir svarīgi? Jo tad šīm platformām nav tik viegli iespēja izveidot profilu par šo jaunietu un veicināt viņu skatīties tādu saturu, kas, teiksim, mudinās viņu ņemt atkal un atkal to telefonu. Kā arī autors mudina uz tālruņu brīvām skolām un vairāk brīvajām rotaļām skolā. Un kā jau iepriekš cits runātājs minēja, ka mūsdienu jaunatnē ir aizvien pastiprinātāka trauksme un depresija, un šīs grāmatas autors arī atsaucās, ka tas ir visticamāk sociālo mēdīju dēļ, jo tas ir vēl papildus spiediens. Bet kas ir baigi labi mums, eiropiešiem, ir tas, ka ir vairāki Eiropas Savienības regulējumi, kas mūs pasargā. Vistraucējošākais manam darbam ir Eiropas Savienībā mākslīgā intelekta akts, kas virzās uz obligātu marķējumu ģenerētam saturam. Un to mēs jau arī redzam Instagramā, ka mums ir jāatzīmē, ja saturs ir ģenerēts ar mākslīgo intelektu. Tad GDPR pasargā mūsu jauniešus ar to, ka līdz 16 gadu vecumam bērnu datu apstrādēji sociālos tīklos ir nepieciešama vecāka piekrišana. Un tad ir digitālo pakalpojumu akts. Šis akts mudina to, ka jāievieš specifiski pasākumu nepilngadīgo aizsardzībai. Tajā skaitā ir aizliegt šo profilu veidošanu un šo reklāmu targetošanu pret jauniešiem. Bet labi, ja mēs esam tajos sociālos tīklos, tad kā mēs atpazīstam maldinošu informāciju? Būtībā tur nav nekas sarežģīts. Mēs sākumā skatāmies uz avotu. Kas ir autors? Vai mēs varam pielikt vārdu un uzvārdu šim autoram? Tad mēs arī skatāmies ļoti uzmanīgi uz datumu. Vai mēs arī varam paskatīties šī sociāla tīkla veidotāja plūsmu. Tas ir diezgan aizdomīgi, ja šis autors ir vienā dienā radījis 10 ierakstus un ir bijis aktīvs tikai pēdējās 2 nedēļas. Un tad, protams, arī jāsalīdzina vairāk ziņu avotus, jo, ja kāds ziņu avots stāstīs par kādu svarīgu notikumu, tas noteikti būs atspoguļots arī citur. Tad ir arī ļoti svarīgi jābūt ar šo emocionālo manipulāciju, jo tā ir tā, kas mūs piesaista un liek atgriezties pie šī satura. Un mēs vienmēr arī varam meklēt pierādījumus un pārbaudīt attēlus un video. Viens no veidiem, kā attēlus var pārbaudīt, ir izmantojot Google Reverse Image Search. Un tad pēdējais ieteikums ir vienmēr pagaidīt pirms dalīšanās, parunāties ar apkārtējiem. Parunāties varbūt ar savu bērnu, saviem bērniem ar saviem vecākiem, lai saprastu, vai šīs ziņas ir patiesas vai nē. Tad šeit man atkal uzskaitīti resursi par to, kas ir pieejami, kāda mums ir Eiropas Savienības Latvijas politika un arī mūsu resursi. Vecākiem pieejams European Digital Media Observatory, Better Internet for Kids, drošinternets.lv un cert.lv, kur var uzzināt par šo tēmu vēl vairāk. Paldies par uzmanību. Vai ir kādi jautājumi? Paldies. Tad sāksim ar pirmo jautājumu. Jūs pati esat jauna. Tā ir taisnība. Mans pusaudzis domā, ka esmu vecmodīga un neko nesaprotu no tehnoloģijām. Ar kādiem vārdiem jūsu vecākiem būtu jāuzrunā jūs, lai jūs viņos ieklausītos? Oi. Droši vien, kad varbūt ir, kā iepriekšējā runātāja minēja, ka ir jāatrod šī saikne ar jaunieti, ka tomēr ir mainījusies vide, kā mēs komunicējam, bet tie komunikācijas pamati un jautājumi par drošību nav
izmainījušies tā fundamentāli, ka mums ir vienīgi šī digitālā platforma, kur mēs sazinamies. Jā. Tomēr mēģināt atrast to saikni, ka labi, komunikācija ir palikusi tā, ka platforma ir mainījusies, bet komunikācija ir palikusi tā pati. Okay. Kā lai saprotu, kad ir jāsāk uztraukties par jauniešu uzvedību internetā? Jo iespējams, ka vecāki to pat nespēja izkontrolēt, un es nezinu, kas notiek manu bērnu Facebook, Instagram un citos kontos. Es domāju, ka ir būtiski pievērst uzmanību tam, cik daudz jaunietis patērē sociālo mēdīju saturu, vai tas traucē viņa ikdienai, vai tas traucē skolai, hobijiem. Un, skolai hobijiem, ja traucē skolai hobijiem, tur varbūt ir vērts pievērst uzmanību. Te mums tā raksta. Man kā pieaugušajam ir bijis grūti atbrīvoties no ieraduma bez vajadzības pārbaudīt savu tālruni. Kā es varu palīdzēt attīstīt veselīgas attiecības ar internetu un tehnoloģijām, ja bērnam jau ir neveselīgi ieradumi? It īpaši, ja bērns to par problēmu neuzskata. Šo jautājumu ļoti saprotu, jo ar šo es pati ikdienā cīnos. Un es kā pieaudzis cilvēks, es esmu uzstādījis to ļoti striktas limitācijas telefonam. Un varbūt šis ir tas piemērs, kur ir vecākiem jārāda tas labais piemērs, tā labā praksa. Bet būtībā ir tas, ka mūsdienās ir ļoti augsta kontrolējamība bērnu telefoniem, un varbūt sākt ar tādiem mazāk pamanāmiem ierobežojumiem, kurus pirms tam izrunāt ar bērnu, un tādējādi varbūt turpināt tālāk. Bet es visu laiku klausos par tiem sociālo tīklu šausmām visām un par to ietekmi uz bērniem, jauniešiem, arī pieaugušiem un dopamīna sliekšņiem un devām un triecieniem. Bet vai vispār no sociāliem tīkliem bērnam ir kaut kāda pozitīva jēga vēl bez tā, ka viņš var komunicēt ar klases biedriem vai draugiem? Vai var nogriezt sociālos tīklus savam bērnam principā pavisam? Man ir par to grūti runāt, jo tas nav mans ekspertīzes lauciņš, bet būtībā es droši vien piedaru tai viedokļu grupai, kas domā, ka jo mazāk, jo labāk. Jo tomēr es redzu, kā es lietoju sociālos tīklus, un tomēr tie ietekmē to, kā es sevi uztveru. Un it īpaši, teiksim, ķermeņa kontekstā, teiksim, par fitnesa influenceriem un kā tie liek man domāt par sevi, aizmirstot par to, cik daudz šie cilvēki ir ieguldījuši darbu, lai nonāktu tur, kur viņi ir. Tāds personīgs jautājums, bet tev ir laika limits pašai, piemēram, tieši sociālajiem tīkliem, vai vispār cik tu telefonā vari? Ik pa laikam es izdzēšu pilnībā visus sociālos tīklus no sava telefona, bet man ir laika limits būtībā visiem sociālajiem tīkliem, kas ir skrulējami. Tas galvenais nosacījums ir ka ir šī bezgalīgās plūsma, jo, laikam man ziņas nav tik daudz, lai uztrauktos par to, ka man ir jāskatās telefonā. Kā noturēties šajā samazinātajā screen-timā, cik ātri tu esi atpakaļ vecajā vāveres ritenī ar nemitīgu pārslēgšanos starp abiem? Grūtākais man šeit ir kaut kāda pirmā nedēļa, pirmās 2 nedēļas, un tad jau tu aizmirsti, ka tie tīkli eksistē, ja vien tev kāds neviens neatgādina. Bet man ir tāda iespēja, ka man nav vajadzīga šāda sociālā tīkla ikdienā. Okay. Tu prezentācijā varbūt tu vari ieteikt kādu grāmatu vai materiālu, vai tu jau laikam minēji, vai ne? Jā, tās 2 grāmatas, tad, kad man uzaicināja runāt par šo tēmu, tās ir tās 2 grāmatas, par kurām es atcerējos, kuras man salīdzinoši esmu izlasījusi. Tad jānoklausās vēlreiz, jāpiefiksē un jālasa. Paldies! Paldies, Aiga! Bet runājot par sociālajiem tīkliem, mums bija arī jautājums, vai to visu varēs noskatīties. Jā, varēs. Facebookā var jau tagad noskatīties šo te vecāku sapulci, un YouTube'ā arī pavisam drīz būs ieraksts. Jā, paldies SPKC par Latvijas lielākās vecāku sapulces organizēšanu. SPKC YouTube kontā un SPKC Facebook kontā arī šie ieraksti būs pieejami. Vēlreiz paldies Rīgas valsts 3. ģimnāzijai par jauku uzņemšanu. Paldies arī klātienes viesiem liels. Paldies par skatītāju jautājumiem gan klātienē, gan online. Un tiekamies jau nākamajā vecāku sapulcē. Paldies! Atā. Paldies! Atā.